Re! Viss ēters ir te! Izstāde ķenguru neredzēja izvietot trīs telpās. Pirmajā skatām darbi no Agneses Kaupers 2019. Gadā veidotās personāla izstādes Valmierā, otrajā mākslinieces filmēti kadri rāda, kā Liepājas vējā dzimst viņas radošās idejas, savukārt trešajā aplūkojums jaunākās gleznas. Manāms, ka no realitātes atainošanas tagad vairāk aizplūsts uz abstrakto. Arvien drošāk darboties mākslas lauciņā, ļaujot arī pirms pāris gadiem Latvijas Mākslas akadēmijas glezniecības nodaļā iegūtais maģistra grāds. Cik kā jau var arī neiet augstskolās, vai ne, un tāpat tās gleznot, bet grūti pateikt. Kaut kā tas ir tāds savs perfekcionists, varbūt es esmu. Tā kā, lai neviens tev nevar arī kaut ko pārmest, ka tu kaut ko neproti, visu, ko tu iegūsi zināšanas, jau viss nodara. Liepājas muzeja vadības stāsta, ka uzaicinot Agnesi šeit veidot izstādi, viens no apsvērumiem bijis, ka tā varētu labi konkurēt ar citu pilsētas izstāžu vietu piedāvājumu. Agnesi pats sev uzskata par liepājnieci, un viņa ir profesionāla gleznotāja, arī scenogrāfa, veidojas scenogrāfijas vairākos Latvijas teātros. Un mums likās ļoti interesanti, jo liepājnieki viņas gleznas nav redzējuši. Agneses lielformāta darbi topot darbnīcā Rīgā, mazākie mājās Liepājā, un šobrīd gleznots tiekot visai aktīvi gatavojoties oktobrī paredzētajai izstādē Līgatnē. Mūzes atnākšana Agnes gan īpaši negaidot, vienkārši ķerot brīvos brīžus. Jāstrādā, nevar tā gaidīt. Gaidīt viņa arī var neatnākt. Man patīk gan vienā brīdī, kad tu sagursti varbūt no scenogrāfijas darbiem, tad ir labi attiet no kolektīva darba un pabūt bišķi ar sevi, tā kā vienatnē pastrādāt. Tā kā atbildīgs tu tikai viens pats esi par to, ko tu tur taisi. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.